Beidz būt slinks. Es saprotu, mums, protams, visiem ir tā, ka dažreiz mums uznāk kaut kāds slinkums, ik pa laikam kaut kā dažreiz. Bet, ja tas ir ieradums, un tu esi pieredzis pie slinkuma, tu nevari izpildīt vienkāršus uzdevumus, tad tā ir problēma. Pirmkārt, slinkums ir izvēle. Tā kā jebkas cits, tu vari mainīt, vai tu esi slinks vai nē. Ir jāpārtrauc vainot jebko, savu enerģijas trūkumu, apstākļus vai savu situāciju, beidz visu vainot. Protams, dažreiz ir kaut kādi brīži dzīvē, kad kaut kas ir grūti, bet galu galā tā ir tava izvēle, ko tu darīsi un kā tu rīkosies, ko tu darīsi ar savu laiku. Beidz attaisnot savu slinkumu un sāc jau darīt to šodien, tagad, nevis rīt, nevis kaut kad, bet tagad. Parasti, kad mums sāk parādīties slinkums, ir tad, kad mēs negribam kaut ko darīt, kā piemēram mājas darbus vai kaut ko tam līdzīgi, jo tas mums liekas ļoti garlaicīgi vai arī pa grūtu, vai arī pat daži cilvēki baidās no kaut kā, viņiem ir bailes, tāpēc viņi to arī nedara. Bet tādas nērtības ir un būs vienmēr dzīvē, tāpēc pie nērtībām ir vienkārši jāpierod, vēl arī beidz gaidīt motivāciju vai īsto laiku, īsto brīdi, tad lieta nepienāks. Vienkārši sāc darīt. Vēl viens iemesls, kāpēc cilvēki varbūt iestrēguši slinkumā, ir dēļ viņu domāšanas veida. Vispār, manuprāt, dzīvē viss ir atkarīgs no domāšanas veida. Jāatcerās tas, ka perfekta lieta neeksistē. Vienmēr ir kaut kādas maziņas kļūdas vai kaut kas tamlīdzīgi. Un gaidīt īsto brīdi vai arī gaidīt noskaņojumu, tas ir tikai veids, kā atlikt lietas un nedarīt to. Dari kaut ko, pat ja tas ir kaut kas mazs. Jo kad tu sāksi kaut ko darīt, tad tā kā ieies ritmā un tad tu jūtīsi, ka var izdarīt vairāk. Protams, tev nav viss jāpabeidz vienā dienā. Sāc ar to, ka tu sadali savus uzdevumus mazākās daļās, kuras ir izpildamas. Uzstādi sev, piemēram, vienu uzdevumu tajā stundā, un tad nākamajā stundā sāc jau darīt citu uzdevumu. Kad tu pārstāji skatīties uz dienu kā milzīgs saraksts ar milzīgiem sarakstiem, tad tev kļūs vieglāk virzīties uz priekšu. Jāsaprot tas, ka neviens tavā priekšā tev neteiks, ko darīt. Protams, mums dažreiz saka vecāki, izdari to, kaut kādas mājas darbs, ok. Bet tev ir jāsaprot tas, ka tev pašam arī ir jāsaņemās un tev nevienmēr teiks kaut ko priekšā, ko tev darīt. Viens no veidiem, kā panākt to, ko tu gribi, un nebūt slinkam, ir uzstādīt konkrētus mērķus un sekot tiem līdzi. Un tad vakarā padomā, vai tu izdarīji visu, ko tu varēji, un kā tu nākamajā dienā vari uzlabot to. Protams, arī ik pa laikam ir jāpaņem pārtraukumi, un kaut kādā veidā apbalvot sevi. Vēl viena lieta ir tāda, ka tu ņem tikai pārtraukumu pēc lietas, ko tu izdarīji. Ja tu ņemsi pārtraukumu pirms lietas, kuru tev ir jāizdara, tad tev būs grūtāk saņemties. Ja tu ņem atpūtu pēc darītā darba, tad tev ir labāka sajūta. Neviens nedarīs tavus darbus tavā vietā, tev ir tas jāizdara. Tāpēc sāc rīkoties. Un neesi slinks.